Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā jūtama svinīga gaisotne, jo atzīmējami nevieni svētki. Šodien ir gan jaunā slimnīcas ēkas spāru svētki, gan arī 124 gadu jubileja pašai iestādei. Ēkā atradīsies neatliekamās palīdzības centrs un ambulatorais veselības centrs. 84 vizīšanu procedūru telpas, rotaļu un atpūtas istabas uzlabos darba kvalitāti, vērtē slimnīcā. Šobrīd mums ir pagāja telpas, ka mēs esam izvietoti divās dažādās slimnīcas pusēs, jā, jo mēs nevaram satilpināt visus pacientus vienā vietā. Noskaņojums ir labs, jā, jo šobrīd tās pagāja telpas ļoti apgrūtina to, dažreiz gan komunikāciju savā starpā, gan darba dinamiku. Ambulatorijas speciālisti būs sadalīti pa zonām un pacienti varēs saņemt visa veida palīdzību. Te būs arī iespēja pacientiem palikt kopā ar ģimenes locekļiem, jo bērnu atveseļošanos ietekmē arī viņu drošības sajūta. Vienmēr arī vecāki un ģimene ar bērni pārdzīvo, un ja bērni jūtas drošāk un laba vide, sakārtota vide, tad arī vecāki arī jūt labāk. Tieši uz šo ēku plūdīs lielākā daļa pacientu un viņu piederīgo. Slimnīca neatliekamo palīdzību gadā sniedz aptuveni 60 000 bērnu, aptuveni 150 bērniem dienā. Jauno ēku veido tā, lai labi un ērti tajā justos gan pacienti, gan arī darbinieki. Tieši tādu vidi mēs šeit vēlamies izveidot, kas palīdz pacientiem gan pārvarēt bailes, gan aizmirst satraukumu, gan arī motivē darbiniekus strādāt kopā, strādāt priecīgāku prātu un nodrošināt labāku atvesaļošanās procesu. Kā vērtē ēkas galvenais būvnieks, darbi rīt pēc plāna un pacientu uzņemšana varētu sākties nākamā gada pirmajā pusē. Pat laba ēkā tiek izbūvētas inženieru komunikācijas – kanalizācija, ventilācija, elektrība. Darbā cilvēkstundu ziņā ir 2/3 vēl priekšā. Mums 1/3 ir izdarīta, mēs esam karkasu uzbūvējuši, to skeletu tai mājai. Veselības ministrs teica, ka Latvijas nākotne ir bērni, tāpēc viņiem nepieciešama pieejama kvalitatīva veselības aprūpe. Neatliekamās medicīnas centra vadītājs uzsver, ka galvenais vienmēr ir cilvēki, kas dara šo nozīmīgo darbu. Mēs sagaidām arī to, ka mums ir labas pielāgotas arī telpas darbiniekiem, kur var nesteidzīgi baudīt maltīti, kur var arī atpūsties. Topošā ēka būs bērnu slimnīcas vizītkārti turpmākos gadus, iespējams gadu desmitus, saka tās vadītājs. Artūrs Oļševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.